Hej jo, dragi dragi, jūs esat atpakaļ Udons TV kanālā, un kā jūs redzat, Mortal Kombat X ir uz ekrāniem, un tieši priekš jums es šobrīd esmu kopā ar ko? Ar Rūģiņu esat kopā. Ar Rūģiņu esat kopā, mans bērnības čomaks, mans bērnības draugs Rūģiņš. Mēs kādreiz pavadījām kopā bērnību, un tagad mēs kādreiz spēlējām seg, Rūģiņ, atceries? Tieši tā. Jā, un šo tagad... Spēl. Jā, un šito pašu Mortal Kombat, bet kurējo kaut kādu vecāko, jā? Galīgi vecu. Tur nebija tik laba grafika, un tagad mēs esam ieradušies priekš jums, lai jums parādītu Mortal Kombat 10, jeb X. Ok, nu ko, sāksim, mēs ar Rūģiņu izspēlēsim, cik cīņas izspēlēsim, Rūģiņu? Aptuveni 10 cīņas priekš jums, dārgie draugi, izspēlēsim Mortal Kombat. Nu ko, pirmā cīņa, Rūģiņu, ar ko cīnīsimies? Es domāju, ka būs Jacks obligāts. Tā, tu pirmo cīņu ar Jacku, jā? Nu, davai, Rūģiņ, tā. Tā, nu ko, ņem Johnny Cage? Davai. Ko? Tā, pagaid, vecīt, pagaid, tu līdās. Nu, davai, Johnny Cage? Davai. Nu, davai, Johnny Cage! Tā, kurējoši, davai ar šito skilli. Tā, davai, tagad mēs varam izvaldēs mapi. Tu izvaldēs mapi. Tu to ņemsi, jā? Davai. Davai citu, un tad vienkārši, kurš vinnēs, tas arī dabūs. Davai šito. Tā, kura mapa tiks izvēlēt? Manējā, templītes. Nu, ko, Rūģiņ, vai tu esi gatavs pirmajai cīņai? Nu, ko, dārgie, šitas būs interesants fights, es jums to garantēju. Es jums to garantēju, ka šis būs interesants gameplays. Tā. Rūģiņš man izlika Burger Challenge, man tagad ir jāruģiņš. Jāru man šajās vienkārši Mortal Kombatā. Nu ko, let's fight! Aiziet! Nice, Rūģi, pasies, kā Rūģi gavā. Jā! Roger, dai! Nice, pasies, kāds laik. Wow, es trūvo, Jacks vienkārši bīstam, Jacks vienkārši bīstam. Wow! Paskaties, kā Rūģi kapā! Nice, paskaties, kā viņš cer! Davai! O, mīksēs, malacīts, paskatieties! Jacks ir spēcīgs, Jacks ir monstrs. Galīgi spēcīgs. Viņš ir viens no labākajiem. Ir pirmais raunds, Rūģi paņēks. Šis tad būs vienīgi. Nu, davai. Nu, tu ko es jau neesmu, nekāds profiņš. Ar Jacku nav, tu nav nekāds profiņš. Davai, gavai, matu. Nice. Nu, ko, X-rays arī no Johnny Cage. Kad viss galvu norauj nos. Davai, Rūģi. Nu, ko mazliet? Nu kas ir mazliet, nice! Davai. Nice, turam, jaiks! Nice! Nu ko, Rūģiņ, tu esi gatavs? Tu esi gatavs pitātīt? Varbūt! Nice! Pirmā, Rūģi, davai, spiet to tur! A, bet tu atceries kā? Es nezinu. Nu, spiet option! Nu, jau pavēli. Pavēli, visi jau, es jau kritu. Jā. Nu, ko, pirmais fatality nesanāca, Jacks ir ļoti spēcīgs, to es atzinu, es jau paredzēju, ka es zaudēšu. Jacks ir ļoti labs, dārgie, tāpēc arī jūs, kas spēlējat, ņemiet Jacku. Jacks ir tiešām labs. Nu, ko, 1-0, Rūģiņ! Aiziet, ejam tālāk. Tā, pagaid, tagad davai start a new fire. Zamāk? Jā. Nu ko, vai jūs esat gatavi otrai cīņai, dargie draugi? Tā, otrā cīņa. Nu ko, es startēšu ar nevienu citu kā... Kung Jin! Viennozīmīgi. Vai Skorpions. Nu davai, Skorpions. Nu ko, esat gatavi otrai cīņai, dargie? Nu ko, aiziet, Rūģiņ, tā, nu pagaid, man tevs. Kuru tu ņemsi? Es paņemšu Crossroads. Es paņemu tas avējo. Un sa, ze ko! Ze kove? Jā. Kā izvēlēt? Ze ko! Nu ko? Vai tu esi gatavs? Ai, nu ko, tev Skorpio, tev Skorpions. Jā, bet... Tavs viņam ir mīļākais varonis Skorpions. O! Jauniņš, pasiet, tevi ķēdes veids. O! Nu davai, mūli! Aiziet, jā! Nu, davai, mūlīt, nice!
Най, давай дерись. Воу, блин, давай, мам, левой главой, левой главой. Бля, ну давай, ты че, мауз? Най. Най. Оу. Ну куда мадлик, давай на автоман бомбы. Ай, найс, икс-рекс. Оу. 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 Мадфака. Оу. No! No! Oh! Gumji race! No Rudy! Ay! Scorpion Sagra, the Lua Club Sagra, the Lua Dish! Now I know, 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 I Ai, labi! Labā tev X-Race! Es man nemāc arī palaist, es nezinu, kas vēl jāspiež, un aizgirst. Oh, nice! Oh, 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 oh! Vienkārši brutāli! Oh, bīstami, bīstami! Oh! Pagadu, laikam nebūs, ja? Es sasit jau man. Es sasit jau tevi. Nu, pasties. Moški? Jā. Ah, jā. Atkal nav fatality! Oi, nu ko, ručiņi, viens viens ir izlīdzināts rezultāts. Aiziet, virzamies tālāk. Ej, ko būs rezultāti, viens viens, redzi? Viens lows, viens vins. Viens lows, viens vins. Sākumā parādu to. Nu, davai! Vēl 8 cīņas priekš jums, davai slēgt Ultimate Fighter. Alright! Nu ko, šī bija tāda arī spraiga cīņa. Nu, ar ko startēsim tālāk? Tikko var random arī var viņš parādīt, ne? Tu gribi random aņem? Nē, nē, izvēlamies, izvēlamies. Var random aņem. Tā! Es šito paņem. Kura jo? Liu Kang. Liu Kang! Nu ko, Liu Kang? Es startēšu tad ar Feriņu, ko? Davai. Rudži! Aiziet! Fera pret Liu Kang! Oh, damn! Kuro tu? Es randomā paņēmu, viņš tur izvēlējās, es neredzēju. Kurējo? Tā templīt? Jā, atkal Zekova! Nu ko, vēlreiz Zekova? Aiziet, Rudžiņ. Ouu! Oi, vai tu esi gatavs? Davai. Vai tu domā, ka izlīdzināsi? Es ceru. Izlīdzinās uz... Nē, nevis izlīdzinās, bet izlīdzinās vadībā. Un es tevi jūru, viens pa vienam. Viens pa vienam, jā. Nu ko, aiziet startē, Rudžiņ? Davai. Es tu esi gatavs? Nice! Paskar, Rudži nav uzreiz momentāli, vienkārši brutāli. Vai, labi, labi, paties, mums izpārīt, man neko nevizdīk. Nice! Vai tu kaut ko arī izdari? Vai, nu tās jau ir bīstami, nice, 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 nu paņemam, paņemam, paņemam. Nice, paņemam. Nu, jā, virsū, izšķērdē. Nice, mums būtu dzīves reiz, labi. Nice! Davai, cīnāties, cīnāties! Mirīgs! Davai, cīnies! Jā! Liu Kangs ir pārāk ātrs priekš manas, priekš manas teriņas. Tiešām viņš ir ļoti bīstams. Kas uz muguras priekš? Kas ir mazais palīgs? Kas ir mazais palīgs? Tag! Kulaki! Nice! Tas, tas bija! Nice! Paskaties! Nā! Wow! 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 Rodžiņ! No! Tur esi! Novadēt, jā, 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 rodžinē, cīnies, jā, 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 rodži, jā, nice, tā, final round, nā, cīnies, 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 jo, labi, o, cīnies, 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 novadēt, novadēt, jā, jā, Jūs jau tur deg! Es neizdevīju! Davai! Cīnies! Au!
Я! Я! Родин! Я! Родин! Я! Цель я списан! 400! Я! Ну давай, Злат, посмотри! Я! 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 Эй, ты! Šitā vici, gelbīgi dabūjies. Nu, mēģinām fatality. Ej, tad ir sveicīgi, tu tik brutālā nav spēlēts. Tā, pa labi, pa kreisi, pa labi, pa kreisi, x-inč. Tūmā, jā? Pa labi, pa kreisi, x-inč. Tūmā, jā? Jā. Pa labi, pa kreisi, x-inč. Jā. Ir fatality, darīja, pirmais fatality. Oh! Uz pusē! Fuck! Bērniem šito neskatieties! Šitos ir priekš, tiešām priekš pieaugušajiem! Vienkārši pasies! Pirmais vitality! Nu ko, 2-1, rodžina! Vēl mums cik cīņas? 7 cīņas! Vēl 7 cīņas priekš jums darīja! Nu ko, savu divu fire! Ai, šitā bija cīņa! Trešais ar 2 līdz pēdējiem citieniem! Nu ko? Davai startējam! Nu ar ko startēs? Kuriņiems? Kung lao! Nu tad es paņemšu Skorpionu, bet Skorpionu! Šo Skorpionu! Ai, tad divi, atsas otrais! Jā! Nu davai! Davai, es tev paņemšu arī kaut citu. Izvēlas mapu. Vēkšu šino. Crossroad! Nu ko, Ruģi, tev ir jāizlīdz. Tāpēc, dārgie, pēcit arī jūs Mortal Kombat. Pareizi, Ruģi? Jū, rītīgi labi spēl. Rītīgi labi. Spēlējiet vai uz saviem PC, vai uz saviem PlayStation, vai uz Xboxiem, bet tiešām labs fighters. Kelmī, kurš Kelmī? Nebērķis. Nu ko, Ruģi, vai tu esi gadās? Aiziet! Nice, Ruģi, zai sāk pārliecinoši, vienkārši takoties. Davai, Ruģiņ, davai! Yes! Nice! Nice! Turam, aizsardzība! Jā! Celies apšā! Na! No! Nebūs, nē! Kas tur ir? Ai! Wow! Ai, garam! Garam x-rays! Gaz, jā! Turam! Jai! Nē! Jā, tā īsreiz. Ai! Palik dzīvi. Jā, šitas bija tu. Labs, Ruģim, labs. Oh, kāds īsreiz. Salaut muguru kalu. Nu, davai! Second round. Šī būs cīņa. Davai. Nice. Turam līdzvar. Oi, jokai dī! Turam! Kā tāds patras mēši? Man! Ruģa! Nice! Uz zemi! Turam! Rezervu, laikams! Tā rokas gurst! Jā, Ruģi! Nē, nebūs! Jā, neuzspēj pat x-rayt, nu davai! 2-2, malats, Ruģi! Šita... Es zinu, ka šitas mortaņš būs īpaši, davai! Uz leju pa labi, uz leju pa kreisi, 0. Bet vīdiņā. Tā, uz leju pa labi, uz leju pa kreisi, aplīdz. Bet tūmā pirms. Uz leju pa labi, uz leju pa kreisi, aplīdz. Bļāds! Kelmī, nu ko te ārdies? Nesanāc šoreiz vitality, kaut kā mums ar tiem vitality kaut kā neiet. Nu ko, 2-2, Ruži! 2-2, vēl 6 cīņas! Šitas būs tās diezgan tāds garš video priekš mums, dārgie draugi. Tāpēc es domāju, Mortal Kombat fani varēs viņu izbaudīt. Varēs apsēsties ar čipšīšiem, ar kolņām un skatīties. Nu ko, nākamais fights? Nu tad tu Sub-Zero. Tā, nu ar ko tad es varētu parādīt savu kaut kādu klasi? Es pat nezinu.
Kenshi? Paņem. Viņam last fatalities. Nu jā, Kenshi jau ir last fatalities. Bet ja tu uzvarēš. Bet ja es uzvarēšu, tieši tā, bet ja es uzvarēšu. Nu davai vienalga šinī kaut kā, vienalga. Atkal Destroyed City. Izpūzītā pilsēta. Nu davai. Jo, nu ko, esi gatavs druži nākošajam paitiņam? To ir būs. Nu ko, Kenshi's pret Sub-Zero. Aiziet. Wow, nice, kaņam, kaņam. Nice, brīnišķīgi. Nice. Es ar Kenshi neesmu cīnījies. Oh, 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 nu ko, Kenshi's kaut ko jau māk parādīt, jā, tā jau nav, ka viņš nemāk neko. ML. Protams, Sub-Zero jau sasaldētājs, jā. Un lielais ružiņš izšakarē savu X-Rayni. Oh, oh, Rodžeļ, nu kas ir mazliet? Nē, bīstam. Nu tu šur tavā! Cīnies, Rodžeļ, cīnies! Sašas signatū! Dāj, lapašiņ, iet apakotiņ! Jā, Kenshi's izdrāv kaut ko tur no apakš, vienkārši brutālajā. Nu, es gatavs otrēm rādīm, vai? Nice, kā iet tev ātītīt! Dāj, mazīt. Oh, nice. Davai, cīnamies! O, Sub-Zero, jā, uzvar Sub-Zero! Davai, wow, nice! Ai, jā, ķidī! O, viss ir, finišan, druģiņ! Nu ko, fatality! Pa labi, pa kreisi, pa labi. Fear, kas ir far? Talmā, jā? Tas ir tālu, jā. Far. Pa labi! Pa kreisi, pa labi. Pa labi, pa kreisi? Pa labi. Jā, atkāpies. Pa labi. Ir! Šitas ir brīnišķīgs fatalities! Skatājies, baudiet to, darbie! Da labi! Da labi! Are you kidding me? Ideāli. Idiot! Viens no labākiem fatality. Viens no labākiem fatality, kāds ever redzēts. Ej tu nost. Šitas bija tehniski. Man nav ko teikt, davai new sound, new fire. Nu ko, 3-2 ruģiņi. Oooo, mēs ejam soli, vecīt, soli. Nu ko, es domāju, ka ir laiks pienācis kaut kam tādam neierastam. Labi, es kaut kāds ievietu paņemšu. Davai, sievietu turels? Šīdā. Nu, davai, Kitana pret Milenu. Aiziet. Tagad visām meitenēm, šitas ir priekš meitenēm. Meitenēm paļts. Tāpēc es domāju, viss tām, bet tās meitenes, kurām patīk Mortal Kombat šis fights priekš jums. Atkal manējies. Nu, ko, ružiņi, ir iespēja atkal panākt 3-3? Nav varianti. Ok. Nē, kur mans zirdziņš arī piedalās, ir, kur viņš atstāts mans ķelnīts. Jā, kas tam ir ausīt? Nu ko, Rūģiņ? Rūģon! Nu ko, Kitana Milena! Šitos es atceros, šitie bija laikam. Bija jābas divasmas. Aiziet, man liek. Nice! Turam līdzarī! Atvars, atvars! Nice! Turam! Nice! X-Rays nobuķēts! Tuvu! Davai, turam! Mazliet viņu nopauzējām. Krāsni! X-Rays! Nice!
Все, yep. Yep. Ну ко, 1-0? Yep. Yeah, she does beat too. Rose and Joe and Rizma Isley. Nice, nice, Ali Nadi, Ali Nadi. Wow, nu tur jau x reiz aiziet, ja? Vai kas tas bija? Es nezinu, kas tas bija? Kas tas bija? Vai kas tas bija? Nice. Wow. No, wow, asins. Nē, šo dzīvē! Nu, davai, kas tas bija? Nice! Давай! Жита, сипати, главный, блин! Давай! Ааа! Не мог сбить! Ай! Final round! Aiziet, druži, metis garās! Low game. Wow, nice! Labi. What the fuck? Labi! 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 X-Ace, ne? Lobote? Lobote? Jā! Kaut kā! Давай, Рожи! Эй, ты мне вообще разорви, будет сейчас будет бистрой. Найс! Давай, Рожи, дай! Лаби! Паскали, я сказал, что это нотик. Лаби, мы будем тебя фиксать. Ду-ду-ду. Jā, ruč paņēm! Paņēm, ruģam! Tas ir netiešam, fatality vai turstēt? O, bez fatality! Aizrāvums! 3-3, jā, ruģi? Vai? Tas ir? Jā, vienkārši, ejam soli, šitas ir vienkārši labs gameplay būs, tiešām. Jā, 3-3! 3-3, dārgie draugi! Vienkārši labs, Milena izrādījās pārā, bet šis bija arī tik labs fights. Šis bija galīgi labs fights. Šitas bija perfekts. Trešais rounds. Vislabāk ir fight treši, kad ir final round. Nu ko? Es nezinu. Mums raundomā lai izvēlas viņš. Lai es pamīnāšu. Nu nē, nu davai, nē, labāk izvēlamies. Nu ko tu mēs randomā? Tā, vecīt, nu davai, es ar ko maukšu tagad? Es paņemšu Johnny Cage. Tu paņemšu Johnny Cage? Jā. Un es paņemšu Jack. Es paņemšu Jack, jā. Atkārtosim pirmo raundu tikai apgrieztiem secībā, jā? Nu vēlreiz viņiem kaut kādu. Davai, es templīt. O, beidos tavējais, reku, Kelmīt, sēž arī skatās. Kelmīt, nemojies, nemojies, Rūģi. Nu ko, Rūģi, 3-3, vēl mums ir cik 4 gameplay? Vēl 4 cīņas, 4 cīņas priekš jums tieši tā. Nu ko, Jax pret Johnny Cage. Pirmā raunda atkārtams. Aiziet. Aiziet, vecīt. Jacks, es tev saku, vecīt, Jacks ir labi. Būšu klāvas, Viktorīs, man liekas, ka... Aiziet, aiziet! Manas dūres! Manas dūres, bet! Ruģi, davai! Ruģi, jā, ruģi! Wow, nice, wow! Kājām! Nice! Ai, būs skarbi! Nice, tas ir, taču nav apakšīt, nav apakšīt! Jai, bet nav apakšīt! Ej, tad ir sādā! Jā! Jā! Un X-ray trāpi X-rayā! Ruģiņš nenobloķē man X-ray! Un tie klausas muguru kāls un Jacks win! Nu ko, pirmais rounds? Jacks vienkārši neatceramas. Jā, viņš ir monsters, viņš tiešām labs ir. Viens no labākiem, es tev saku. Viņš ir ļoti skaidrs dūrētiši. Ar tām milzīgajām metāla rokām. Davai, es patestēšu savādāk skustīgi mazliet. Oh no!
Glavi. Glavi. No po rogi, pa idem sladra round. Estezeru. Kastorbi. Glavi. Na lice. X-Race tako što. Ej, no. To je nesprijedno. Kac, X-Race, htjel bi X-Race. Ali si manc. Ti stao s X-Race. Aj, stavljaj mi ta cina s tu. Glavi. Aj! Kaj si daj? Aj! Sina kada se reći samo srbi. Evo, no kuva ruđi, Johnny Cage wins. Estezi. Estezi? Gala i desi? Oh. Aj, no te jel ti glavo skajs. No kuva Jax radi, iz doma radi, iz zavo radi. Ja! Ja! Ja, ruđi! Ja! Oh, kaj ti dao ziš po njem. Ja, X-Ray slav po njem, ja sam se vidala, vidala, guci. Tu bila bar po njem. I... Dawaj, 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 dawaj! Ja! Ja ne se grabam. No! Ja! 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 Jax! Jax! Miro Rio! Evo, nuko Jack Vitality, to ovaj gustaj si. Close. Pa labi pa krejsi, uzlej tri sturic. Pa labi pa krejsi, uzlej tri sturic. Tuma. Ši dobro ga tvojeg. Pa... Bac. Pa labi pa krejsi, uzlej tri sturic. Pa labi pa krejsi, uzlej tri sturic. Ir! Super. Ir, sana! Nuc kata mi je si izbaladom Jack Vitality. Ha ha! On tagaj pa slabao ga si. Au! Fatality! Burbuljnaka, bro. Oh my gosh! Oh my gosh, Darje! Nukova 4-3 s Ruđin! Lajme snobek se markatih neširta, draudzih neširta, pjetišao gameplay. Varbut, varbut. Nukova 4-3 s. Vel 3 cijenj, Darje. 3 cijenj s prikšums. Šaja video gameplaya. Nukova Ruđin. Ar ko saksim, kas nav Njemc? Dovaj tako i tad, kas nav Njemc? Edmax. Udavaj, spajmiš goro. Udavaj. Spajmiš goro. Tiješ prijekš jums. Šis bi man specijal diska ječa, man bi unlock kovcu s goro. Udavaj, jesu s goro. Ajde, udavaj šito. Ko tu pa njim? Air Max? Engleska ovoga. Ja, cijenite, da. No, davaj. Udavaj, kjel mi. Ja. No, ko? Kas goro? Mane, jesu. Da, vejs. Ja, lajk. Lidu. Jep. Goro. Oooo! Fatality, imam da baš saku, gled. Ej, tu dođeš 4 srlopce. Wow. Bam. Oooo, nice. Goro, tako je lansko, ne? Ja, Goro i lansko. Ti kaj mi dao ti mene? Jaaa, X-Ray, ooooo! Ujenkaš kak lop griješ, ooooo! No i smo s Mezorom izbodi, kao brad, X-Rays? Ja, Goro, Lance. Viši! Oooo, najs! No ja, Goro, ne istureš da. Ja, Goro, ne isture, Goro i Farak, Lance! Što je bagaj se? Ja, ispirimo Razor in Cinos, istrim da. Goro, nao lapsa. Miš nao notim labake, ču prikem, ne nozi mi. Ja, vi nozi mi, nao nao. Niči Farak, Lennox! Ja, ništa nekova ne vrzi. Ja, tave, jesim vijeno zimi, gadr, sin čadr, kustas, ti smo odeo. No davaj, finishing, davaj, Vitality.
Duplo rezultaci 4-4, jednozimni, či to si je to zlab rezultat. Evo, mid. Uzleju za ukšpa labi. Uzleju za ukšpa labi. Nukas bi! Ne bi. Ne bi soli, dar je dragi, ne bi fatality. Pa četiri, ne? Pa četiri, skada mi je, 4-4. Divir dinasci, sruđi. Ko kad striks, to lajka mi. Kad striks. Tu mala strik, kuš na TMS tu. Jel se stas? A se stas? Tu je stas. Strik, vijen zrak stic, ko kad. Ne znam. No davaj. Dage, diva scenes. I pali koš diva scenes, prek šums. Kod njemci. Ну куда так отдирать, ищи его шидом. Так кеда планируешь. Так кеда. Да не, какая-то строфа с ним. Так кеда. Пред. Понял, ты его как сбил? Не, я с бензином сами. А, я с бензином. Тут я бензин есть. Как стас, мала атуация, только то, я вообще резко статься. Вот, не знаю, я канал. Тебе, я сюда не прилавлюсь. Он еще не таких. Ну, а и целая обскурса выпалялась. Un tas būs necīts kā grāšies kundāpē. Nu ko, Ruži, vai tu esi gaļās? Aiziet. Pirms pēdējā cīņa. Pirms pēdējā cīņa. Nu kā to sapuļņiem? Davai, davai, man būt. Brīvā divi čuvāk kādā gīnta sanāk cīņa reizi. Oi! Man jau sāk palikt bail, jo! Nice! Nice. Jā, tev man pošāk zīt nākmost. Nē, nu, to jūs tevišķi manam nāk, manam labāk nākmost. Stiprāk zīt. Ouu! Nice. Jā! Neuzspējam, neviem šim otis. Šitā bija, ne? Tas tur. Jā. Jā! Aiziet X-ray! Nu ko, šitas būs trākai, šitas būs trākas, kai! Wuuu! Ouu! Ouu! Tik smuku vispār satiesi šeši? Ai! Nice! Un X-range. Nu ko? Šitas ir arī labs, ne? Ar šitiem zobra, šitie tavējie zobrinājums. Ir tolīgs, tas mazvēr. Davai, blotiem. Oi, nu te jau tīri veiksmes princips. No finish. Nu ko, 5-4, man ir iespējas vai nu zaudēt, vai nu izlīdzināt. Es taču spēlīšu tā uz leju. Pa kreisi, uz leju, pa labi trīs tūrs. Uz leju pa kreisi, uz leju pa labi trīs tūrītes. Mid. Uz leju pa kreisi, uz leju pa labi trīs tūrītes. Nav. Kaut kas nesanāca, Rūžiņ, kaut kas nesanāca. Bet nu jā, 5-4 vai cik? 5-4. Būs. Draudzīgs beigs, vai ne? Final rounds, darīgie draugi. Tieši priekš jums 5-4, pagaidām esmu zaudētājos. Nu ko, labākos no labākiem tagad ņemam. Labākos no labākiem. Kas ņem? Nu davai, veci! Es ņemšu. Ko es ņemšu? Veceņciņu. Veceņciņu? Nē. Kaut ko jaudīgi, vai ne? Es ņemšu savējo mīļāko. Šitais tos, ja? Es tezinu, kurš man mīļāk. Skorpions noteikti, ne? Es ņemšu šito vecītā. Kur es neesmu vispār spēlējis? Es ņemšu šito ten, jo es vienīgi ceru, ka viņš man varētu izlīdzināt. Varētu izlīdzināt manējo fight. Ņemšu Raiden. Nu ko, Raidens? Jū. Nu, kur mapu ņems? Kaut kādu ugunīgi jāņem man. Man vajag kaut kāds zibeņš. Tev vajag zibenīgo. Jā, crossroads. Nu ko? Pēdējā cīņa, dragi draugi. Vai arī? Tiks pakāsts vai tiks izlīdzinās uz 5-5 un tiks draudzīgs finish. Nu ko, vecīt? Neatkarīgi no tā, šitas bija ļoti labs gameplays, vai ne, Rodži? Jū, šitas bija tiešām labi fighti. Nesanāca daudz tie fatality, bet nu vienalga, cīņas tiešām bija labas. Nu davai, Rodži, aiziet pēdējais fight, darge! Aiziet!
Aj, zjed, madli. Oooo! Nice! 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 No, no, no! Nice! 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 Matejem. Aj, elektro, elektro šaks! Un viss, darbie draugi, X-Rays pa galvu, bulti sejā, atvejs un viss, finishim! Oh, ruģiņ, vēl viens rounds! Šito es nebūt baigā atviņšu. Round 2. Labi, ir izpostīts viņam X-Rays. Labi, davai, davai, Vatli! Ruģiņš nāk virsū, un liberi! Nice! Nice! Davai, nu, blīv! Davai, svītači, davai, jā, boliņam! Nice! Šitā nebūs, galī nebūs. Nu, davai, cīnies, jā! Jā, nu, svīt, jā! Es nezinu, ko darīt! Ai! Ruģi! Ej, tu nos, es nezinu, ko darīt. Jā, trešais rauns. Trešais rauns, jā. Vāc, man nesanāc, nesanāc. Tieši tā kā jāpiepēc. Tieši tā kā jāpiepēc, viņš es darīt. Jāies! Nai! Jā, tas ir šī! Wow! Ej, tu nos! Au! Jā! Jā! Jā, Ruģiņ, jā! Oh, mīr! Bet vienāk, tas vienāk, tā nav uzvar! Es vienāk, bet oj! Jā! Nu, būs galīt. Viss jau... Nē, davai! Au! Jā! Jā! Lēj! Ir Ruģiņ, šitas ir negal, davai pēdējo pitalti, noslēdum! Davai, uz leju pa labi, uz leju pa leju trīs turīts, jā? Jep. Uz leju pa kreisi. Uz leju pa labi trīs turīts. Nē, uz leju pa kreisi, redzēj. Jā, uz leju pa kreisi, leju pa labi. Uz leju pa kreisi, uz leju pa labi trīs turīts. Davai. Uz leju pa kreisi, uz leju pa labi trīs turīts. Ir! Ir! Oh! Oh! Jesus! Nu, ko Ruģiņ, draudzīgs neizšķirs, davai, kārtiņš, un bīzīši, tieši tā. Dargi, draugi, paldies, ka skatījāties šo video, ir noslēdzies ar 5-5. Draudzīgs beigas. Draudzīgs beigas, tieši priekš, un es domāju, ka jums šis tiešām patiks šis gameplays, kā bērnības čom cīnās, atkal cīnījās. Superīgi, superīgi. Šitas tiešām bija labs, davai. Un ko, ko vēlēt jums atlētos, ko Ruģiņ vēlēt novēlēt maniem faniem visiem? Mums tā domājāt, veiksim eksāmenos, kā jau iepriekš sacījām. Tieši tā, veiksim eksāmenos, lai jums labas skolas beigas, tieši tā, jā. Un lai priecīgi vasaru, joprams. Tieši tā, izbaudiet vasaru, šo vasaru būs ļoti karsta, es jums to apsolu, tāpēc. Un būs vēl karstāk, ja jūs abonēsiet Udons TV un skatsakoties, sakosiet manām aktivitātēm, tieši tā. Tāpēc, mēs atradamies, Ruģiņ. Jā. Davai, peace, darbie draugi! Čau!